Kaut arī tuvāko dienu laikapstākļi nebūtu nevedina domāt par mikromobilitātes rīku izmantošanu, pavasara sezonā neizbēgami pieaug gan velobraucēju, gan elektroskreiriteņu lietotāju skaits. Un šogad no aprīļa tiem braucējiem, kuri nav sasnieguši 17 gadu vecumu, arī obligāti jālieto aizsargķiveri. Tiesa, vairāk par pusi Latvijas iedzīvotāju uzskata, ka visiem velosipēdu un skreiriteņu vadītājiem būtu obligāti jāvelk ķiveres, jo negadījumu skaits ar tā saucamajiem elektroskūteriem ir ievērojams, turklāt lielākajā daļā gadījumu braucēji gūst traumas. Cik bīstamas varbūt sākas bezatbildīgi vadot elektroskreiriteni un kā mediķi vērtē aizsarg ķiveru lomu, mazinot savainojumu nopietnību, to pārunāsim ar traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcas galveno ārstu Uģi Zariņu. Labrīt. Labrīt. Mēs te runājam par traumām, kas neatbilstoši vada vai bezatbildīgi vada vai pārgalvīgi brauc ar skreiriteni, bet kā jūs teiktu, vai vispār te runa par kaut kādu neatbilstošu braukšanu vai šis transporta līdzekļu veids elektroskreiritenis jau pats par sevi jau paredz kaut kādu zināmu riska bīstamības pakāpi? Pašam principam mikromobilitātei nav nekādas vainas. Tomēr jāsaka, ka ar katru gadu pierādās vairāk un vairāk, ka tieši šī iekārta pati par sevi ir neveiksmīga un šie te mazie ritenīši, augstais smaguma centrs veicina to, ka pat nu, tāda dūras lieluma pāris centimetrus dziļa bedrīte var izraisīt smagu kritienu un ātrums ir pietiekoši liels. Jo, ja elektroskreiritenis pārvietojās pat ar kādiem 8 km/h, tad kritiena spēks ir nu, nevis divas, bet četras reizes lielāks, kā vienkārši nokrītot uz slidenes virsmas. Tā kā nu, šo te apstākļu kopums tiešām veicina to, ka traumas ir pietiekoši smagas un bīstamas pat dzīvībai. Jā, paraksturojiet varbūt to traumu spektru un arī to bīstamību, nu, arī varbūt to, kāda šobrīd ir tā situācija. Nu, vai katru dienu šādas traumas jūs redzat slimnīcā, vai tas nav tik bieži? Traumu skaits ir tieši proporcionāls laika apstākļiem. Nu, šogad vēl īsti šī te... Sezona nav ieskrējusies, tā tad ir bijis lietus, ir bijis arī pavēss, un tā kā tas nemudina braukt ar skreiriteņiem, bet jā, nu, traumas ir visai smagas, un tas mehānisms ir ļoti vienkāršs. Priekšējais iekārtas ritenis iebrauc bedrītē, nobrauc no apmales, vadītājs krīt pāri stūrei, mēģina mazināt kritienu spēku ar rokām, salauž rokas, ja tas neizdodas cieš galva, vai arī atcitās kājas pret ceļa virsmu un tās traumas, tad arī rodās. Kā jūs teicāt, tieksim, būtiski atšķirība no velosipēda, kurā ir jau pat pa sevi zemāka, varbūt sēdus pozīcija, cits izsverojums un lielā diametra riteņa. Jā, riteņiem ir ļoti būtiska nozīme, jo lielāks ritenis veiksmīgāk dodās cauri šīm bedrītēm, apmali pārvar veiksmīgāk un varbūt tas kritiens arī neiestājās, tāpēc nu, pie mums velosipēdu vadītāji vairāk nonāk tie, kas ir saistīti ar kādu ekstrēmāku braukšanu, sportisku braukšanu, nu, tur jā, tur traumas arī ir. Starp citu, vai alkohols arī ir pie vainas bieži, vai to tomēr kā būtisku kritēriju uz kopējā traumas skaita mēs nevarētu vērtēt elektroskreiriteņiem? Aiz viens skreiriteņu vadītāji izvēlās atgriezties no kāda saviesīga pasākuma mājās ar šo te skreiriteņu, un automašīna ir palikusi kaut kur novietot, jo ir lietots alkohols, un tie sodi lietojot šo te skreiriteni alkohola reibumā ir būtiski mazāki. Par sekām, jā, mēs jau te minējām par to traumu smagumu, vai ir arī letāli gadījumi? Manā atmiņā traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcā šādu gadījumu nav gan, bet smagu, ārkārtīgi smagu traumu gadījumu gan, jā, kur ar prognozējumām paliekošām sakām, invaliditāti, jā, tāda gan ir. Ķivere. Tā var būtiski mazināt traumu risku? Vai pilnībā tās izslēgt, kā mēs saprotam, tā nevar? Tas kritiens uz rokām, jebkurā gadījumā nav ar ķiveri saistīts. Bet, nu, galvas. Ķivere nav brīnuma līdzeklis. Viņa pasargās drīzāk no galvas kausa lūzumiem. Bet no paša smadzeņa traumas nevienmēr, jo šī te trieciena spēks var būt pietiekoši liels, lai smadzenes ciestu arī ar visu ķiveri. Bet jā, tas ir labākā nekas. Ja ārstiem jautātu likumdevēji vai šo te ķiveri kā obligātu vajag ieviest ne tikai līdz 17 gadiem, bet pilnīgi visiem, ko jūs teiktu? Es teiktu, ka jā, jo arī tas
tomēr mazinātu kaut kādas iespējas traumēties. Vismaz gūtu pamatīgi galvas traumu. Un ko savukārt ar koplietošanas skrieceņu aizliegšanas ierosmi, par ko liela daļa rīdznieku it kā būtu par, bet vai tas uzreiz mums aizliedzot pašu rīku, tas mums garantē uzreiz kārt lielāku drošību? Mans viedoklis ir tāds, ka aizliegt nevajadzētu, bet vajadzētu nomainīt šīs te iekārtas, jo redz, tas mazie ritenīši un tas dīvainais rāmis bija aktuāls tad, kad tās bija privātas iekārtas un vajadzēja uznest viņu dzīvoklī, vajadzēja birojā aiznest, lādēties un tā tālāk. Šie te īres skrēriteņi viņi jau ielu neatstāja, līdz ar to tam dizainam īsti nav vairs tādas nozīmes, kā tas bija pašā sākumā, kad viņi parādījās uz mūsu ielām. Tāpēc, ja mainītos dizains un tiktu sakārtot šī te likumdošana, ka tomēr nevajadzētu ar tādu iekārtu braukt pa ietvēm, bet tikai pa speciāli atvēlētām vietām, varbūt tas krietni uzlabot šo situāciju. Un tāds īsais padoms varbūt tiem, kuri vai nu sev vai bērniem plāno iegādāties, tad es saprotu, ka jo lielāk riteņi, jo drošāk? Varētu teikt arī tā, bet tomēr tur arī tādai jaudas un svara attiecībai būtu nozīme. Bet, protams, jo lielāk riteņi, jo šīs te bedres varbūt mazāk nogāž to braucēju. Un sarunu pabeidzot par jūsu darbības jomu, tātad traumatoloģijas ortopēdijas slimnīcā, darbs vai pavasaris kā tāds ir traumatisks laiks? Vai tomēr pret ziemu un pret vasaru, kad aktivitāšu teoretiski vairāk, varbūt tāds mierīgāks posms? Ir traumatisks, bet rudeņu un pavasari tāda mūsu izpratnē ir varbūt tāda zināma starpsezona, kad slēpotāji jau ir beigušies, bet elektroskūteristi vēl nav sākušies, ja? Bet arī šie te darbi savās piemājas saimniecībās un brīvā dabā tiek uzsāktas kādas aktivitātes, ja traumu mums netrūkst arī pavasaros.